Mēs esam sagatavojušies kārtējai cīņai Maira. Šoreiz cīņa Latvijā nebūs, būs Anglijā, diemžēl Liverpoolē.
Sagatavošanās periods bija kā vienmēr garš, smags. Šoreiz bija lielāks apjoms nekā parasti. Taisījām vairāk raundus, līdz 22 raundu treniņā trenējāmies, kaut gan cīņa ir 10 raundu tikai, bet, protams, tas uz nākotni viss tiek darīts. Un, pretinieks šis maz bija YouTube cīņa, neko neesam daudz redzējuši, viena cīņa. Secināt tā, ka vai viņš stiprs vai vārš noteikti nevar, mēs domājam, ka viņš ir stiprs. Pēc kā, cik dzirdam, ir regbija spēlējis, tātad fiziskais labs ir un aizvadījis tomēr ir... Cik viņam 9 vai 10 cīņas bija aizvadīts viss bez zaudējumiem, un viņš ir sparing partneris bijis Tysonam Fury, tam pašam Joshua un arī Tony Bellew. Viņš ir tagad sparing partneris uz to brīdi. Tā kā es domāju, ka viņš būs sagatavojies arī nopietni, un mēs arī gatavojamies 100%, un tas, kad bija šī būs 10 raundu cīņa, mums neko nemājam, mēs tāpat gatavamies tā kā 12 raundu cīņā. Tā kā viss uz to brīdi, kā saka, treniņš vēl rītā turpināsies un sestdien. Un arī jaunedēļ, tā kā forma būs kā vienmēr sestdien, nākošo cīņas laikā, cīņas rītā, un viss ir aizgājis, nu, varētu teikt, labi, pozitīvi, mājas ir izturējis, bija smagi, bet nu, šodien redzējāt ir ātrs, atgājis viss, tā kā viss super. Sandei, par šo te sparing partneri, kas šodien bija, no kurienes un kāpēc tieši? Jūra Bihaucevs bija mums kā viens no sparing partneriem, jo bija arī Maksims Vlasovs, kas bija mums iepriekšējā cīņa reizē, kad gatavojamies ar Landrivaču Duradolu. Viņu paņēmām tieši Mairim kā otru numuru, jo viņš ir agresīvs. Ja Maksims bija tehnisks, tad Jūra ir agresīvs, un mums bija vajadzīgs viens cilvēks, kas nemūk, kas iet virsū, kas mēģina presēt, un lai Mairis strādāt vairāk arī kā otrs numurs, ne tikai kā uz tehniku, kā pirmais numurs. Tāpēc viņam ir, Juram ir praktiski ļoti liela cīņa pieredze. Viņš aizvada mēnesī pa divām cīņām. Un viņš ir visiem top atlētiem, kas ir boksā. Nu, kam nav zaudējumu, teiksim, tā bijis kā pretinieks. Viņam ir pieredze liela, un tāpēc arī viņš tur Maira, teiksim, tā smagos sitienus un spriedz un ir okay. Kopumā ar sparingiem esat apmierināti? Nu, šodien jā. Kopumā bija, saprotams, sākums kā vienmēr Mairim. Lēns viņš ir un neiet, liekas, tad kaut ko mēģinam analizēt viss, bet pēdējā nedēļa jau visi labi un šodien jau ja mēs redzam, ka tu pie maksimālās kondīcijas un tad es tieši ar sparingu pēdējo nedēļu ļoti apmierināts. Klaus Andi, kad bija sparingi pirms cīņas ar Duradolu, tu teici, ka Mairis ir tādā fiziskā kondīcijā kā vēl nekad. Tagad tā latiņa ir vēl paaugstināta? Funkcionāli jā. Funkcionāli viņa paaugstināta, tāpēc, ka tagad mēs testus taisējām stadionā. Un man viss pieraksti ir, un es pēc pierakstiem redzu, ka rezultāti ir teiksim, tā atjaunošanās. Un arī visā pārējā ir vēl augstāk. Tātad ir lielāki ātrumi vēl. Zemāk pulsi, ātrāk atjaunošanās. Psiholoģiski tas, ka par šo cīņu mazāk runā nekā par Duradolu, ir kaut kā Mairi ietekmē tas, ka tas pretinieks nav tik skaļš, nav tik zināms? Man tā no mala secinot varbūt likās varbūt pāris sparingos, kad nav motivācijas, trūkst motivācijas kaut kā varbūt lēnāks. Es tieši to arī domāju, kad varbūt tas arī, tā kā, bet to mēs izrunājām. Un, tā kā Mairis to saprot, kad boksējam ar nezināmu čalu un gatavojamies 100%. Bija kaut kāds dienas, varbūt viena, divas tādas bija visā trīs nedēļa, teiksim, tā ciklā sparingu tieši. Bet nu, viss tagad ir super. Ja treniņā boksē 22 raundus, kurš ir tas brīdis, kad pirms cīņas tas bišķiņ jāsāk samazināt tās slodzes? Nu, šodien samazinājām 4 raundi, bija rītā būs 4. Šonadēļ vispār samazinām jau bija 8 raundi pirmdien tikai, un tā kā viss iet uz leju. Vēl smags treniņš šajā sestdien, bet tas ir stadionā, tas ir atsevišķi. Un tā kā, tad tikai ieiesmu svarā. Un šoreiz svara kategorija nav jābūt 90,7, ir atrunāt 91,5 kg. Tā kā būs vieglāk. Tā kā tā, gaidām nākošo sestdienu. Kā šobrīd ar svaru Mairim, ja tas atvieglo? Ir kaut kas jāmet nost? Nu, svars, protams, ka jāmet. Tas jau ir, lai būtu tā superkompensācija. Un vispār mēs trenējamies smagākā svarā. Lai Mairis būtu smagāks, lai viņam treniņos būtu grūtāk, tagad nu, šodien palaidām mazliet svaru lejā jau nu, pa puskilogramu,
nepalaidām, bet tā daudz vēl ne, bet laidīsim lai jaunadēļ visu svaru tieši pirms svēršanās, un tad lai viņš atnāk apakaļ, un tad lai ir tieši tas kondīcija tā kā vajadzīga būtu. Jā, tas šīs paši. Dienas sparing partners arī šķiet bija smagāks, ne? Vai tas tikai vizuāli likās? Nu, nē, viņš arī no cruiser weight ir, un viņš ir tāpatās, nu, tā, viņi jau te mums nesvarās, mēs nezinām, cik viņi svar. Nu, varbūt bija 95, varbūt 94, nu tā plus mīnus Mairim 95,5 tagad ir, un tā kā kaut kur līdzīgi ir. Vienkārši Mairis savs, viņš tā gatavojas tā konkrēta cīņa, tas čalis tāds ir, nu, nav tādā iegājas top formā. Mm-hmm. Kad ir plāns uz Liverpoolu doties? Ja trešdien braucam, trešdien lidojam. Vai tur arī sagaidāt Latvijas līdzutājus? Jā, Latvijas līdzutājus mēs sagaidām, zinām, ka no Latvijas lidos jau kopā ar mums un arī uz vietas ir, cik es dzirdēju, no Mairis sarakstījušies, ir sociālajos tīklos un būs atbalsts, tā kā būs labs šovs, es domāju, un arī uz vietas būs latvieši, kas atbalsta mūs un viss būs labi. Es sapratu, ka aiznākumā pretinieku arī redzēsiet. Nu jā, mēs tā uz priekšu tagad, jā, nu, tagad redzat, kā ir visās tieši nu, spēka cīņu veidos, ir, kad tās jostas nav tik vienkārši. Jā, tur, tagad ir svarīgi, lai galvenais viņš nezaudē arī, lai mēs nezaudējam, tāpēc mēs tagad tā uz to nākamo pretinieku tā baigi neiespringstam neskatāmies, jo gaidam tieši šito cīņu, un pēc šīs cīņas, tad jau pievērsīsimies nākošajai cīņai. Mēs jau bijām, kad bija šovs, iepriekšējais šovs, pretinieki jau redzējām, bijām pie viņa ģerbtuvēs, un tā kā tas neko tur nemaina mums. Mēs jau gatavi būt boksēt ar viņu nu, šajā šovā, kā redz, mums nav iespējas. Tur ir nu, cita politika, tas nav no mums atkarīgs, diemžēl. Sveiki. Mēr par gatavošanos cīņai no sākuma pastāst, kā tā ir aizvērtējusi? Grūti, sāpīgi, bet nevar jau ciemos braukt ar sliktā formā. Tāpēc jābūt labā formā, gan fiziski, gan psiholoģiski, un nu jau uzlabojās viss. Brauksim uz Liverpooli, es tā ceru 100% sagatavošanas. Treneris minēja par 22 raundiem, tā bija tāda jauna pieredze, kā to izdzīvoja vienā treniņā boksē? 22 raundi, es domāju, viņš tur kaut ko sajaucis ir matemātikā, varbūt, vai jūs ne tā sapratus esat, bet varbūt kopsumā 22 raundi bija. Bet nu jā, es neskaitīju tas, ko viņš teica, tad viņš teica, jā. Pastāst par sparing partneriem, kādi tie ir bijuši, kāda stila, kā gāja tie? Sākumā bija latviešu bokseris, mūsējais, pēc tam, kad atbrauc jau nopietni, jau vīri, teiksim tā, no Krievijas un no Baltkrievijas. Nu, kā jau saka, gāja grūti, bet nu, bija pieredzējuši bokseri un sparing partneri. Un motivācija varbūt bija mazāk nekā vienmēr, bet nu, to mēs drīkstējām. Tā kā likt akcentu vajadzēja vairāk psiholoģiski sagatavoties. Un mēs esam to pārvarējuši un tagad jābrauc ir un jācīnās. Jā, ko tu zini par nākamo pretinieku? Kāds viņš būs? Treneris teica, ka ļoti maz informācijas. Maz informācijas, bet ir labs bijis amatieru boksā, ir bijis Anglijas tur līgā, cik es zinu, un motivēts boksēt ar manīm un cīnīties. Tāpat arī, nu, es domāju, es esmu vairāk motivēts, jo kā nekā braucot ārā no Latvijas, ir jāsagatavojas vēl labāk, nekā kad mājās boksē. Bet nu, tur būs arī latvieši, Anglijas latvieši un latvieši, kas atbrauks atbalstīt un palīdzēt cīņā. Un, protams, arī skatītāji, kas skatīsies pie mums Latvijā, visos iespējamos TV kanālos. Tas, ka pretinieks ir maz, zināms, maz redzēts kaut kā šeit niansēs mainīt gatavošanos? Nu, es parasti īpaši neskatos savus pretiniekus, neskatos viņu cīņas daudz, lai pārāk daudz nedomātu. Mēs darām nu, maksimāli daudz ringā treniņos, lai iziet jau cīņu un darītu pēc situācijas. Jo ar katru boksu, ar katru boksu ir savādāk. Tā nevar skatīties, kā viņš ir boksējis ar vienu vai ar citu. Jāgatavo ir 100% un nedrīkst saslāpt. Tas ir boks. Tas ir pierādījies arī cīņā, kad boksēja Tony Bellu un Makabu.
Nu, to, mēs, to es pats redzēju klātienē, ka nedrīkst saslēgt. Tas, kā tu redzēji to cīņu, tas arī tev neļauj atslēgt, vai nē? Lai gan tas pretinieks nav tik skaļš, kā bija Duradola, kad tev vispār apkārt bija tā dažādāša sacēla. Nu, Duradola, protams, bija ļoti spēcīgs pretinieks ar VBC Silver Josku, kam piederēja, kas bija čempions, kas bija uzvarējis, kam bija vēstura lielāka, ja, kas bija uzvarējis Krievijas neuzvaramo Dmitriju Kudrišovu. Tur vesels stāsts bija apakšā. Un šeit ir atkal mums piedāvājums, bija piedāvājums vai nu gaidīt Toniju Beliucīņu, kas būs martā kaut kad, dod Dievs. Tas mums būtu pārāk garš tāds pauze, pārāk gara pauze neboksējot, jo kā man jau 30 vairs nav 18 gadi, jā, 31, un līdz ar to ilgi neboksējot, tu ierūsē, teiksim tā. Tāpēc mēs izvēlējāmies paņemt šo cīņu, lai nebūtu ilgi dīkstā, un tāpēc arī mēs izvēlējāmies boksēt. Protams, viņi no sākuma viltīgi izdarīja, viņi no sākuma piedāvāja savu, lai mēs izvēlējāmies savu kaut kādu pretinieku. Mēs bijām izvēlējušos no Krievijas bokseri, bet viņi pēkšņi padomāja to, ka tas nav izdevīgi. Es domāju, tas ir tāds viltīgs gājiens, jo tas pretinieks ir tikpat garš kā Tony Bellew, un iespējams, kad viņi grib pārbaudīt, kā šī. Pamatīs, jā, šo izmēģinājumu trusīt un pēc tam, lai varētu analizēt turpmākās kaut kādas taktiskās, tehniskās kaut kādas lietas. Mēr uz tavu kreklu, es zinu, vairāk atbalstītāji, tas tev atvieglo tādu psiholoģisku aspektu? Viņi mainās, viņi mainās, ir tik pat daudz aptveni. Protams, ir patīkami, ka cilvēki atbalst un arvien vieglāk, protams, ir sanākt arī gatavoties, jo nav. Jādzīvo no algas līdz algai, teiksim tā, lai varētu sakrāt sparing partneriem, jo tas maksā naudu diezgan lielu. Un, protams, paldies visiem, kas palīdz un kas atbalsta. Es domāju, katrs ieliek kaut kādu, pat arī psiholoģiski atsūta vēstuli. Facebookā uzmundrinoši, tas jau ir ieguldījums arī. Nu, katrs dara cik viņš var izdarīt. Nu, es Angliju, tu brauc arī, lai izvērtētu savu, nu, analizētu savu aiznākumā. Nē, es tagad tikai gatavoju šim pretiniekam un domāju tikai par šo cīņu. Es pat gatavojos tikai 12. raundu cīņai, bet šī ir 10. Šī 10, jā, bet gatavojos tikai. Jā, tagad 12. raundu cīņai. Jo, nu, varēja būt viss kaut kas, varēja, iespējams, Angļi gribēja tādu viltību uztaisīt to, ka pēdējā nedēļā pateikt to, kad BJ Flores nevar boksēt un ir iespēja boksēt, tad mēs, lai nebūtu tādu, tā kā mēs tev bijām piedāvājuši un tu negribējam boksēt, tad mēs, nu, gatavojam uz 12 no cīņu. Pēdējā nedēļā man sāks. Kā tā nav, ir? Sparīja nedēļa šitā jau vieta. Sparīja. Nu, tad būtu iespēja nopelnīt vairāk naudu. Jūs tā kā šitie ten, man stūri iedzinuši ar tiem šķēpiem. Paldies visu. Paldies.